Nu, uzgavilējam, uzgavilējam! Rīgas valsts otrā ģimnāzija tojas, kurš ir taisnēji. Solis Brigants smaicējā. Mazliet atdīvo ar dzēļu. Gājiens turpinās un iet pilnā sparā. Esam satikuši mūsu kolēģi Armanu Tripānu mammu. 41. Vidusskola ir tavā pārziņā. Jā. Kā ar viņiem? Ļoti labi. Mums ir brīnišķīgi bērni, visbrīnišķīgākie dejotāji. Un to pierādīja arī dziesmu svētkos. Viņiem bija taisnas smaids līdz ausīm. Super. Visi esam laimīgi. Cik vispār svarīgi ir pašiem jauniešiem piedalīties gājienā? Ļoti svarīgi. Tas ir emocionāli. Tā ir mūsu Latvijas atslēga, varbūt kaut kāds kots Latvijas, es nezinu. Tas ir super. Kā jūs uz šajien atļuvāt? Man bija jābūt ar manu klasi kopā. Man ir dejotāji. Jā, bet ar kādu transportu? Ar tramvaju. Vienkārši tā, iekāpā tramvajā un... Jā, jo mums autobus atņēma. Šitāpat. Jā. Bet nu labi, ka tas dziesmu svētku un vispār svētku gars mūsu jauniešos ir spēcīgs. Jā, ir. Es ceru, ka tas turpināsies. Pilnīgi noteikti turpināsies. Labi, jūs jau ir aizgājuši labu gabaliņu uz priekšu, bet lai vēl labs vakars. Paldies. Paldies liels. Esam sastapuši Juri un Zitu, vienkārši skatītāji šajā dienā, bet Juri, nu, tu arī tāds nopietns tiesnesis basketbolā, ja? Jā, ir man tāds netikums. Ir sanācis arī vēl kādu koncertu apskatīties ne tikai šo gājienu? Nu, mēs vakar bijām Mežaparkā. Kam ir grūtāk sekot līdz basketbola spēlē vai koncertam? Man noteikti koncertiem. Nu jā, basketbolā viss ir skaidrs, ja? Nē, mums viens no puikām spēlē, ne abi spēlē basketbolu, bet šodien viens piedalās. Un Jūgli tūliņ nāks garām, tā kā mums ātri jāfotografē. Tā tad arī dalībnieki ir, ja? Jā. Tad tāpēc esat atnākuši skatīties? Jā, protams. Tas ir viens no iemesliem. Kā vispār dziesmu un deju svētki? Nu, turpinām, vajag? Bet, protams, es esmu piedalījusies pat trijos, tā kā divos skolēn un vienos lielajos. Tā kā forši, protams, ka forši noteikti vajag. Juri, kā tev ar dalību? Ar dalību tā čābīgi, bet ar to līdzjušanu gan tā labāk ir. Patīk. Nu tad par līdzjušanu. Kāds novēlējums dalībniekiem vēl vakarā lielais koncerts priekšā? Izturība, noteikti izturība, jo tas ir pats svarīgākais, kas viņiem ir vajadzīgs. Izturēt un ar emocijām tikt galā. Nu, un lai labi skan galvenais, nu arī. Nu, nu ja, un labi dejojās. Jā, protams. Labi, lai veiksmīgi vēl skatīties un arī atrast savējos. Jā, veiksmīgi. Jā, paldies. Teātra studija Kalis un bagāžā. Sveicams arī jums. Teatrālā laboratorijā, ko arī
Remrācijā. Gan drīz var izrunāt. Galvenais, lai labi skan. Sveiciens Zenkorim, Liepājas mūzikas vidusskolā. Rīgas Juglas vidusskolā. Kā jums ar meža cūkām? Sveiciens arī zēniem, brašajiem. Rīgas Juglas vidusskolas koris Juglā. Draudzīgi aicinājumu Liepājas pilsētas 5. Vidusskola. Sveiciens arī jums. Koris Kvēlē! Liepājas 1. Ģimnāzijā. Jauktais koris! Izlaidu kaut ko. Parādiet! Liepājas 8. Vidusskolas 5. līdz 9. klašu korim sveiciens! Un kā tad? Es varu vēlreiz. Liepājā, braši! Dzies, mums ir skaisti. Pirmā ģimnāzijas 7-9 klašu koris. Kas par meitenēm? Draudzīgais aicinājums Cēsis. Es jūs atceros. Bravo! Sveiciens svētos! Jauktiem korim Rainis 6. Vidusskola Liepājā. Liepājas pilsētas 10. Vidusskolā. Cēsis! Salkrastu novads! Jēkabpils valsts gimnāzijā! Brašie puiši melnā! Sveinekcija vidusskolai sveiciens! Skanda ritums! Kaurinieši! Ritums, hei! Jēkabpils! Jēkabpils pamatskola kā putnī! Jēkabpils pamatskola! Krāšņā Valmiera! Sveiciens arī jums! Sveiciens Gaujai! Valmieras kultūras centram! Knīpas un knauķi, sveiciens arī jums! Tecītes Jēkabpils pamatskolā, meiteņu koris lai skan! Deju kopu pērkonīts Valmieras sākumskolā! Jēkabpils vidusskola triole! Vilciņš pa labi, vilciņš pa kreisti! Galvenais jau ir virsvadībā. Aiziet! No krību knauķu saimes, daudz laimes, daudz laimes, lai priekā rīt dienas nav bēdas nevienas. Un tāpēc vēlam laimes, daudz laimes, daudz laimes, lai priekā rīt dienas nav bēdas nevienas. Knīpas un knauķi, un ziniet, viņiem ir stāsts šajā dienā tieši par gājienu, proti nedrīkst, bet esat. Bija grūti, ko bija jāklausa, ja tās iesaka, ka nedrīkst, tā tad nedrīkst. Nu, pagaidiet, jūs esat šeit un esat izgājuši. Tāpēc, ka pēc tam mums teica drīkst.
iet. Un tad mēs arī atkal klausījām. Tad mēs atkal paklausījām, mums teica drīkst iet, tad mēs atkal gājām. Nu, bet kā tad ir iziet tomēr gājiem no Brīvības pieminekļa līdz Dēls teātrim? Tur ir ļoti liels baršu sajūta, ka tas ir neatņemama sastāvdaļa dziesmasākiem, ko nevar izlaist. Vai jums varbūt bija kāds sauklis, ko jūs saucāt, kamēr gājāt? Jā, bija. Vilciņa dziesma, ko mēs izpildījām tautas mūzikas koncertā. Un tā arī cilvēki no malas mūs sauc sveiciens knīpām knauķiem. Auuu! Ko jūs vēl vakarā darīsiet? Uzstāsieties arī? Jā, mēs uzstāsimies noslēguma koncertā. Ko dziedāsiet? Visas dziesmas. Pilnīgi visas. Jā. Arī Andra apdarināto dziesmu? Noteikti. Noteikti. Andris, starp citu, jā, tu esi apdarinājis vienu dziesmu, ko dziedās pilnīgi visi. Nu, kāda ir sajūta dzirdot, kā izpilda? Vispār baigi par šā sajūta. Es biju uz pāris mēģinājumiem. Esmu diezgan apmierināts ar iznākumu. Vēl būtu foršāk, ja nebūtu pavadījums. Tāpēc, ka pašā sākumā tā bija domāta kapela dziesma. Bet tā tad mums ir kur augt. Nu, tātad vēl 5 gadi un varēs viso kapelā. Jā, tieši tā. Labi, nu tad jums veiksmīgi sagatavoties, ja vēl daudz kas būs jāizdara. Tiekamies vakarā. Labi. Tiekamies vakarā. Paldies knīpām un knauķiem, bet nu gan, Beāte. Pie manis šobrīd ir Mareks no Liepājas, ko var ļoti labi redzēt, man liekas, arī. Daudzi nezin, kā sauc šo instrumentu. Tāds nav bieži varbūt sastopams tā ikdienā. Šo instrumentu sauc par suzofonu. Ir tubas, ko spēlē koncertos un lielu repertuāros un gājienu spēlē suzofonu. Kas ir šis instruments? Un kas ir sarežģītāk spēlējams, tuba vai suzofons? Viņi abi divi ir vienādi. Aplikatūrā viņi pilnīgi abi divi vienādi ir. Bet, nu, kas ir vieglāk, nu vieglāk spēlēt koncertā un sēdēt nekā suzofonu vai slaukā. Jums ir iemācītas arī kādas kustības? Mums ir defilē programma, skolnieki uzsaistījuši stupi defilē programmu, kur notiekās pie Brīvības pieminekļa. Defilē programmu un mažoritē meitenē. Ļoti skaisti, paldies. Un es vēl gribēju pajautāt vienu lietu par repertuāru. Vai suzofons kādreiz spēlē arī tādas melodiskas lietas? Jā, tieši tā. Tieši tā, tikai spēlē melodiskas arī. Man likās, ka spēlē tikai tum, tum, tum. Tas ir tikai gājuma repertuāras tum, tum. Bet arī spēlēts arī visi solo programmas ir suzofoni. Vai vairāk suzofoni ir arī 17-20 suzofoni nostāvēja spēlē arī koncertu. Nu, ne jau koncertu, bet nu skandarbs, nu koncertu ciklis. Jūs varētu nospēlēt arī kādu melodiju, tagad mums tautas dziesmas. Labs, es varu teici. Pamēģinās. Lielas paldies! Lielas paldies! Tagad skatītāji mēs zināsim, kā to sauc. Mazie ķipari, cik jūs esat burvīgi. Nu, lielie arī, protams. Pīlādzīts no Ogres. Pirmā klase, Jēziņa. Man ir ko piebilst. Sveiciens Intaram Rešetinam! Juhu! Cik labi, ka tu esi pasaulē. Tiešām, paldies, ka atnāc. Laimiņa, no kurienes mums ir, Rīgas 21. pirmskolas izglītības iestādes sveiciens arī jums, mīļie. Jauns ir gan, jā, smuks, frišs, jā, smaidīgs. Tautas prezidents, mēs to arī novēlam. Bet pie mums, dāmas un kungi, Mārupes novads. Sveicam Mārupiešus! Un es neticu savām acīm. Ballējam neguļam, lūk, to es saprotu. Bermu divas tūras arī. Nav slikti? Māriņā, Lienītē, Mārups novads, Jaunmārups pamatskolai sveiciens.